Ciò dedicato a stuccia a dire, da del gripa sta c'è presentazione, quando ne davo c'è un sieves grieti saulite, un atcerēties tos laikus, kas īstenībā ir Latvijas vēsturē tā kā simtsgad robežās. Jo daudz lietas, ko mēs esam pratuši saglabāt, ir izgājuši cauri, ja tā tieši saka, trīs okupācijām, un tās radītās mākslas vērtības pirms mums ir ļoti nozīmīgs arī daudzos aspektos, kā šajā gadījumā, es runāšu tieši par tēlniecības novēļu kolekciju, kur tika radīta tieši Rīgai, tieši Latvijas sabiedrībai, laikā, kad Rietuma Eiropas mākslas institūcijās līdzīgi krājumi jau īstenībā bija ar savu vēsturi. Un rodas jautājums, kāpēc vispār radās interesi un nepieciešamība veidot skulptūru atkārtojumus. Jo šādas karikatūras, kuras atļāvos uzlikt, īstenībā mēs sastopamies arī ikdienā sarunās ar apmeklētājiem, jo ne jau visi īsti var saprast, kas ir oriģināls, kas ir kopija, kas ir nolējums. Un īstenībā šīs trīs lietas, nu, arī atšķirībās starp kopiju un nolējumu, arī diezgan tādas svarīgas noskaidrot, jo ļoti daudzi antīkās kultūras pirmnieki pie mums jau atnāk kā romiešu kopijas no grieķu orģināliem. Un tādēļ, ja mēs runājam par ģipšu nolējumiem, ja ir nolējums citā materiālā, tā ir atkal kāda cita lieta. Un, ja teiktu, kādēļ veidojās šādi interesi izveidot šos te duplikātus atkārtojumus nolējumus, varbūt tā vienkārši mēs varētu teikt, ka viņi bija skaisti, šīs atrastās grieķu kultūras bija vienkārši skaistas. Īpaši, ja mēs runājam par to periodu, kas ir saistīts pēc vīdus laikiem, kad cilvēka atveids, cilvēka ķermenis tā kā nebija pieņemts, lai viņi attēlotu. Bet tā nopietnāk runājot, tās ir nav vienkārši skaistas kultūras. Un senajā pasaulē radīta kultūra, tā bija tā kā dievišķa darbošanās. Jau sākot no senās Ēģiptes, kad tika radīts cilvēku dubultnieks, lai nodrošinātu šo mūžīgo dzīvošanu. Un grieķi savukārt, lai radīja šos tēlus, lai radītu ideālo skaistumu, godinot savus dievus, varoņus, olimpiskos spēļus, varētājus. Bet antīkos kultūra kopija izveidi noteica, protams, vairāk apstākļiem, bet varbūt, ka vissvarīgākais bija tas, ka antīkās mākslas vērtējums tika īpaši uzstāts Renesanses laikā, jo šie antīkie mākslas piemēri bija paraugs vietas un sapulcs daudziem māksliniekiem. Nākošais arī, protams, šīs te privātās kolekcijas un arī svarīgi šis te kolekcionārs un viens no tādiem ļoti nozīmīgiem vēsturē kolekcionāriem bija kardināls Giuliano della Rovere, kuram bija šī kolekcija jau pirms viņš kļuva par Romas ieceltu Vatikānu pāvestu ar vārdu Jūlijas otrais. Un ierodoties Vatikānā, viņš uzsāka Belvedere stils kompleksu pārbūvi, bet, teiksim, nu, tā kā izvietojumi, viņš izveidoja tādu kompleksu, kas savienoja Belvedere stilu citām ēkām, līdz ar to izveidoja tādu Vatikāna teritorijā pagalmu, kurš vēlāk pazīstams ar nosaukumu Cortile de Belvedere Vatikāna, un tur arī 1511. Gadā izvietoja savu kolekciju. Jāsaka, ka tieši nezinu, kāpēc, nu, skaidrs kāpēc tika uzskatīt, ka tieši šī savāktā kolekcija ir tik ļoti tāda perfekta, kad jau tūlīt sāka lūgt šos te nolējumus un, protams, pirmie lielie pasūtītāji bija karaļnāmi, un viens no tiem bija Francijas karals Francois I, jo tieši tajā laikā Lūrā tika iekārtota jau krātuve, un pēc tam sekoja jau arī Spānijas karalis, kurš nosūtīja kolekcijas atlases
dišanu melastiezu. Un jāsaka, ka viena no vis tādām kopētākajām skulptūrām bija tieši Apolons. Šajā gadījumā tieši šis Apolons, kurš ieguva arī no savas atrašanās vietas šo apzīmējumu vārdu Belveders Apolons, kurš, protams, grieķiem ir ļoti svarīga dievība, tas ir skaistuma, dievība mūsu pavēlnieks. Un šeit arī jāpiemīst, ka skaistums ir domāts ar plašākajām nozīmēm grieķiem, to saprata fiziskā skaistuma un arī garīgās pasaules skaistuma. Un tieši šajā pie mūsu pavadonī tas viss tiešām ir apvienots. Bet 16. Gadsimtā tieši šajā Belveders dārzā vislielākā uzmanība tika veltīta grieķu helēnismu laiku skulpturālajai grupai Laukovs un viņa bērni. Šis traģiskais stāsts, epizode no Trojas kara laika, kad dievi uzsūtīja priesterību šīs divas milzīgās ūdens čūskas. Kā man šo stāstu varētu izstāstīt, skatoties tikai uz mūsu muzejā esošo lauku un šo te, varētu teikt, visti. Ja nav iepriekšējās zināšanas mitoloģijai, arī nav tāds labs stāstnieks. Tā kā vēl jāsaka, šīs skulptūras bija atrastas un ar sudumiem. Jūs jau šeit ievērojat, ka visām trīs skulptūrām trūksta labā roka. Un, protams, tas ir ļoti svarīgi, lai varētu noteikt precīzi interpretējumu. Tādējādi es gribu uzsvērt, ka šīm te kopijām bija arī tāda zinātniskas pētniecības nozīme, jo atrast to skulptūru un to fragmentu daudzums, lai varētu atrisināt restaurācijas problēmas, kur sākumā centās, bet tagad šī doma ir atmesta. Tad varbūt, ka vislabākais piemērs ir šeit, ko mēs redzam, Mīra un Bronzas veidotā skulptūra grupā Atenas un Marsijas. Tas ir tāds vesels stāsts, jo šī bronzas skulptūra, tā kā šis te duets, šī sastēle, sākotnē atradās Atenā Akropolē, pēc tam šīs skulptūras tika nozaudētas. Un jau 19. Gadsimtā katra atrasta citā vietā. Un ņemot vērā to, ka šī tēla bija ļoti populāra savā laikā Grieķijā, tad šīs kompozīcijas tika attēlotas gan uz monētām, gan arī uz vāzēm. Un pateicoties pētījumiem un salīdzināšanas iespējām, mēs nevēlas atjaunot šo pareizo sakarību par abām skulptūrām, šo īsto stāstu. Nu, ja jūs vērojat, jūs redzēt, ka Atēna, kas ir tradicionāli savu bruņcepla, tad apos šajos atliekumus ir atšķirīgi, tās arī mežina Marsija, roku stāvotas ir atsevišķi. Un bija no izdarot nolījums, protams, arī jāizstāvās, kur no šīm pozicijām izvēlēties. Tā kā mēs pieskārāmies Atēnu Akropolē, tad Partenons, tā centrālā vieta, no kurienes uz Eiropu atplūda šī Partenona gan skulptūras, gan metopas, ir tāds ļoti nozīmīgs stāsts, jo 18. Gadsimta kolonialismu laikmetā Grieķija bija ietelta Osmaņu impērijas sastāvā, un protams, ka ar šo te antīko īpašumu varēja rīkoties pēc saviem ieskatiem. Un varbūt tāds lielākais, varētu teikt, škandāls bija saistīts ar to, ka Vielvalstu sūtniecības pārstāvā atļāvās kaut kādā veidā panākt šo vienošanos no Partenona uz gan Franciju, gan Angliju arī tika izvests šie te oriģinālie marmori. Parasti mēs runājam par Lordu Elginu, bet dokumenti teica, ka jau pirms Lorda Elgina, ka 1784. Gadā Konstantīna Nopolē par sūdu tika
saņemt atļauju, izdarīt ģipšu nolējumus no Partenon skulptūrām. Un viņš arī izveja uz Franciju vienu no Austrumu frīzēm un divas dienvidu metodu plāksnes. Laika gaitā man nonāca Lūvrā, viena metoda nonāca Britu muzejā. Un nākošais solis jau bija saistīts ar Lordu Elginu. Šeit mēs viņu redzam, viņu ir attēlojis Antonis Grafs apmēram 22 gadu vecumā, un apmēram pēc 10 gadiem Lords Elgins kļuva Konstantinopolē sūtnis tieši no Anglijas puses. Un arī viņam izdevās izdabūt no Turku valdības atļauja, izmest Akropolis dažus akmeņus, dažas figūras, taču viņš uz Angliju faktiski izvedi lielāko daļu no Akropolis skultūrā. Es tomēr atļaušos nosaukt to daudzumu, kurš ir ļoti ievērojams. Tātad tās bija 18 frontona figūras, tās bija 15 metrus un 56 frīzes plāksnes, nemaz neskaitot sīkākus fragmentus. Šeit vēl gribu vērst uzmanību, kad šīs te metopas, kuras tika izņemtas, viņas jau arī tā kā pārtrauc šo stāstu, kas prīzēs bija, kā piemēram jūs redziet, labajā pusē ir attēlots, labajā pusē atrodīta pavadoniem no Partenona austrumu frontona un kreisajā pusē metopa kaņtaurs min lapitam uz gulna. Un iztrūkstot šīm te metopām, protams, šis stāsts jau tiek pārtraukts un vairs nav uztverams. Jāsaka, ka šī te izrastā daļa bija attiecās ne tikai uz Partenonu, bet arī Atēnu Akropolē esošajiem citiem tempļiem. Un, piemēram, šī te karietīte, kas arī bija nonākusi mūsu kolekcijā, ir nākusi no Erihtejas tempļa. Karietīte, šī te dieviete Kaora, kas balsta pārsegumu, ir tāds ļoti unikāls elements ar tieši Grieķijas arhitektūrā. Te jāsaka, ka 17. un 18. Gadsimts raksturo privāto kolekciju laiku, bet 19. Gadsimtā rodas vēlēšanās šīs kolekcijas iegūt sabiedrības informēšanai un izglītošanai. 19. Gadsimtā faktiski lielākajai daļai Vācijas universitāte īpašumā jau ienolēja kolekcijas, un tās tika galvenokārt izmantotas mākslas studijām, arī klasiskās arheoloģijas studijām, jo faktiski arī 19. Gadsimts ir laiks, kad sākās arī ceļošana šī te iespējamā arheoloģijas zonā, kuras dodas arī ļoti daudzi mācību spēki. Šeit es esmu tikai kā piemēru parādījusi attēlu no Bonnas, kur 1857. Gadā atklāja nolēju muzeju, un šis bija viens no lielākiem. Vispār tajā laikā uzskatīja, ka tā ir lielākā nolēju kolekcija, kurā bija gan grieķu, gan romiešu darbi pat visā pasaulē. Tātad tur bija pār 500 nolējumiem. Un kolekcija šeit bija sakārtota tā, lai būtu pārskats par antīkās kultūras gaitu tādā kronoloģiskā secībā. Un otrs darbiņš, otra ir Hāga, Nīderlande, kura jau 20. Gadsimtā atteicās no savas šīs te ģipšu nolējumu kolekcijas, uzskatot, kad tas laiks ir pagājis, bet kad Hāgas mākslas akadēmija šo te vecāko daļu rekonstruēja, ka 20. Gadsimtā atklāšanā, kurā piedalījās arī karaliene Beatrise, bija īpaši arī atvēlēt vienu telpu, kā tāds piemiņas žests šim te bijušajam. Līdzīgas kolekcijas atradās arī citās valstīs, bet Vīnē, bet varbūt, ka vislielākā tā tomēr bija Lielbritānijā. Nu, vēl šodien joprojām apskatāms ir kolekcija
klasiskajā arheoloģijas muzejā Kembridžā, bet parasti mēs dodamies uz Viktorijas un Albert muzeju, kas ir bagāts ar savu neizmirmo arhitektūras piemēru un arhitektūras fragmentu krājumu. Pēc tam šajā muzejā ir speciāla reprodukcija kopija pārdošanas modeļa, kas ir domāta mākslas skolas vajadzībām, balvām un vispārēj sabiedrības izglītošanas mērķiem. Un visumā, atšķirībā varbūt no Vācijas, Anglijas, Ļipšnovēļu kolekcija tika veidot vairāk ar nolūku veidot sabiedrības kalmi, varbūt dekorēt ēkas, dizaina vajadzībām. Un šeit gribētos pieminēt, ka visās institūcijās, gan mākslas muzejos, gan arī pie akadēmijām, gan arī speciāli veidotās šajās te nolēmu kolekcijās, pamazām sāk izveidoties tādi modes darbi, kolekcijas, kur gan neviena nevarēja iztikt, tur nebija laukons ar dēliem, ja vēl nevēja sakolons, ja arī šī te mēles Venēra. Tāpat tās bija tāds ļoti nopietnas klišejas, bet šo attēlu, kurš ir arī nācis no mūsu kolekcijas mūtībās īpaši izcelt, jo, ja lasi šos te aprakstus, kā izskatījās mēles Venēra, tad tā ir ļoti liela atšķirība, jo domājams, ka marmora figūra nesot bijis polikroma, tai bijis metāla papildinājuma, tai bijis diadēma, auskari, rokas, sprādzes. Un paliek joprojām mūžīgais jautājums par polostajām rokām, kas tajās bija ābols, apelsīns, spoguls. Un šī skulptūra atrodas ordinārs Lūrā, jo savā laikā to tālāju modeļu karalsojas 18. Un arī jāreikinās ar to, ka šī antīkā pasaule ir daudz krāsaināka nekā mēs esam tāpēc pieraduši redzēt gan no šiem nolēmiem, gan no šiem marmora atkārtojumiem, jo Grieķijā jau pastāvēja arī tāda tehnika, krizoelefantīnas tehnika, kurā šīs lielās slavenās skulptūras bija uz ziloņu kaula bāzes, un tur bija ļoti daudz šiem krāšņiem papildus materiāli. Tad ir brīdis, kad Rīgas pilsētas mākslas muzejs arī tiek celts. Šī celtniecība sākusies ir jau 1903. Gadā. Un par projektā, kuru konkurss jau bija iesācies ar 1897. Gadu, idejas autors, arhitekts, kolekcijas izveidātājs Vilhelms Neimans jau bija paredzējis speciālu lielu zāli, kurā tiktu arī prezentēta tēlniecība, tāda tēlniecības zāle. Tādēļ arī atļāvos ieviņķot seno tādu atklātni, kurā tas arī viss izklāstīts. Un šis viņa sapnis arī ļoti skaisti realizējies. Tātad tā bija pirmā vieta, kur šeit Ļipšu nolējumi arī atradās. Vilhelms Neimanis, būdams Eiropas muzeja direktors savienības biedrs, nodibināja cieši kontakts ar citu muzeju direktoriem, un 20. Gadsimta sākumā šī direktoru savienība rīkoja ļoti bieži konferences, un tādējādi Vilhelms Neimanis bija iepazinies ar kolekcijā Berlīnē, Dresdenē, Minhenē, Vīnē, Parīzē, Prāgā, Bratislavā un, protams, arī citās pilsētās. Un te es gribētu nocitēt, kā Neimanis bija domājis, kādai jābūt šeit tēlniecības kolekcijai Rīgā. Citāts. Dibinot skulptūru krājumu, lieta var grozīties tikai ar to, lai iegūt šajā jomā svarīgāko labos ģipša nolējumos
mēs iegūstot uzskats materiālu, kas studējošiem un mākslas interesantiem būtu ļoti nozīmīgs. Visu iecerētu varēja piedāvāt Ķelnes centrāla ordinālajā klasisko skulptūru reprezentēšanas darbnīca, kuru šī firma bija dibināta 1878. Gadā. Un šeit ir viens no pirmajām liecībām vēstulēm, kas ir datēta 1904. Gadu, kad muzejs vēl nav atvērts, kad Vilhelms Neimans tiek informēts par to, ka šī firma starptautiskajā izstādē, kas notikusi Sanlūī, tās skulptūras ir gūvuši atcerību un saņēmuši garam prīzi, zelta medaļu. Mēs uzzinām arī, ka firmas nodarbošanās ir visu mākslu periodu klasisko skulptūru. Mākslinieciskas atdefinējums, ka darba tiek patinēta pēc oģināliem. Mēs uzzinām arī to, ka firmai pieder skulptūru krājums un arī šeit notiek regulāras izstādes. Otrs šis te attēls ir saistīts jau ar 10 gadu vēlāku sarakstu. Un mēs redzam, ka to parakst jau cits Augusts Gerbers, jo 1906. Gadā pēc arhīva datiem ir saņemts ziņojums par to, ka dibinātais Augusts Gerbers seniors ir aizgājis mūžībā, bet kad firma joprojām piedāvā savus pakalpojumus. Bet jāsaka, šo 10 gadu ilgo sadarbību pārtrauc Pirmais pasaules karš. Tātad skulptūras tapšanas kolekcijas sākums ir 1904. Gads. Un no saraksta mēs uzzinām, ka skulptūra transportam tika izmantotas transporta kuģis Tvaikons Latona, kas gāja Ķelnes tieši uz Rīgu. Un visi šie darbi tika zīmogoti. Un jūs redziet blakus Augusta Gerbera zīmogu paraugam, kāds atrodams uz viņa firmas darbinātajiem darbiem, kā Augusts Gerbers pats rakstīja atkal citāts skaistiem un tieši pēc oģināliem izgatavotiem ģipšu nolējumiem. Un blakus ir arī otrs simbols, kas liecina, ka dažās skulptūras, kā piemēram slavenā Dāvidas Apolona ģipša kopija, veidota ir citā darbnīcā, tas ir Berlīnas valsts muzeja ģipšu nolējuma darbnīcā un jau pārākos gados, 20. Gads un 20. Gados. Un te ir tāds aptēlis no pilsētas mākslas muzeja vestibēļa. Domājams, ka tas varētu būt pirms pasaules kārā, bet kaut kur ap 1910. un 11. Gadu. Jo mēs šeit redzam, pie centrālo kāpņu kolonas uz podesta slavenā Franča Ķelnieka ģēļa Moris Falkonē, Amoru. Visprīto lejumu pēc dokumentiem mēs zinām, ka tas tika pasūtīts Pēterburgas ķeizieriskās porcelāna manufaktūras darbnīcās. Un mēs zinām, ka blakus citiem šiem pasūtījumiem pamatā tas ir datēts 1910. Un 11. Gadu tas ienākšanas laiks. Un lūk, jau uz muzeja atklāšanas brīdi, kas ir 1905. Gada 15. septembrim, līdzās citām tieliecību darbiem, varēja atskatīt pirmā zāle, pirmā stāva kolonu zālē, pirmās 14 atsūtītās skulptūras, kas ienāca Rīgā 1905. Gada vasarā. Nu, priekšplānā mēs atpazīstam vēl no Latvijas karaļa Artūra, tā skulptūra, tālāk ir skaitlāks izvilcējs, tālāk mēs redzam Donatello svētā Jūra ģipša nolējumu. Nu, un, ja runā par tehniskajām lietām vienkārši tā interesi pēc, tad kravas svars šīm 15 skulptūrām bija 1330 kg, un rēķins par pirmajām skulptūrām bija 2310 markas. Bija pievienots arī saraksts ar skulptūru pametņu laukumu izmēriem, bez kuriem, protams, Rīgaļi būt iespējams izgatavot attiecīgas postumēs. Tā kā šī satarbība bija tāda ļoti pamatīga un ar to ļoti lielu atbildības sajūtu.
atsevišķībās izdalīt šo diskavērus izpildzēju, kas ir no šī pirmā sūtījuma. Jāsaka, Neimans bija sastādījis tādu sarakstu sākotnēji tādu, kas ar uzmetumu, kur bija pirmās 44 skultūras. Nu, jāpiesīt, ka šodien ir pār pa 300 ķipšu novērmiem kopumā. Bet tā kā to svarīgāko vietā bija arī šis te ģipš, šis skatāks izvēlcējs. Un izsekojot darba aprakstiem pilsētas mākslas muzeja izdotījos katalogos, starp citu tēlniecībai izdoti atsevišķu katalogu, skabaru izvēlcēja sākotnē vācu valodā konsekventi tiek dēvēts par ērkšķi izvēlcēju. Bet tomēr jau 2013. Katalogā krievu tekstā parādās skabarga, kas turpina figurēt arī plašā. Varbūt tā ir tāda maza niansība, bet īstenībā pētniekiem tas ir ļoti svarīgi, jo bieži vien šiem pēc kultūrām šie tie nosaukumi ir arī ļoti nozīmīgi, jo dažkārt tēlnieki vietoja vairākas vietotības kultūras, un tādēļ šis tie nosaukums vēl būt arī maldinošs. Īpaši tika arī sarakstē runāts par izvēlēto skulptūru kopijām, kā piemēram šeit ir Hermēsa ar mazo dievu vīstu, labajā pusē ir beigu rezultātā atsūtītā skulptūra, bet Gerbers vēstulēs raksta par to, kad firma piedāvā izgatavot skulptūru kopiju no Prādo mūsējumā gridē, kurā tā pazīstam ar nosaukumu jaunais formatūrs, to jūs redzēt šeit kreisajā pusē, un daži pētnieki šo te oratoru tēlu tātad saist ar Hermē. Bet uz Rīgu tiek arī ziņots, kad atnāk šī skulptūra, kurā ir Hermēs ar mazo dievīs rokā. Pieņemts ir, ka tas ir pēc Prāgas universitātes profesora Kleina. Tāda ierosinājuma atribūcijas ir uzskatiem. Un arī sarakstē tiek minēts savukārt Neimans raksta, ka šī skulptūra grupa ierodās Rīgā bojātā stāvoklī. Un tomēr jāsacīt, kā cīm redzot Rīgas krāvēm bieži neuzmanīgi. Jo pēc būtības šis ir materiāls, mēs varētu teikt, ir tāds mūžīgs, bet pret tādiem siktieniem ir tādiem neuzmanīgi pieskaršanos. Šie tie ģipša atvejumi ir ļoti trausli, tā kā daudz jau to nevajadzēja, lai arī viņus savainotu. Tad es, protams, pilnīgi tikai dažus varbūt tos slavākos. Un 2010. Gadā uz Rīgu tika nosūtīts diskavols, tur bija arī, protams, citas skultūras, Dorifors, bet arī tāda maza piebildīta, kad atnāk Marsija rokas. Lai statuja papildināts pēc profesora un Zībela versijas. Un jās sakarībā, es teiktu, ka notika tāda vesela zinātniskais tāds pētījums un pieņēmumi. Tā kā šiem nolieviem tiešām ir arī tāds salīdzinošs nozīme. Un arī uz Rīgu kopā šo te tiek atsūtīts karaļa Artūra statujai izskatamotais vairogs. Un ļoti tāds smalks apraksts par to, kā šis te vairogs ir jāpiestiprina. Un arī vēlāk, 2012. Gadā Gerber firma izskatavo jau tādas lielas skultūras, kā šeit pieminētais Smaža trinējs. Un arī Perikla Krūša tēls un arī Mozus. Ļoti interesanti, ka pašo te Mozus piegādi tiek runāts jau 2005. Gada tādā sarakstē, kur firma paziņo, ka viņi nodarbojās ar Medici kapu un Mozu nolēma izgatavošanu Magdeburgas muzejam, un ka viņi varētu pie viena izdarīt nolējumu arī Rīgai. Bet, nu, Neimans vēl nemaz nav pasūtījis šo mūzu, bet pirma vairākas reizes uz Taigi
stāsta, kad šādā veidā vienlaicīgi radot vairākus nolējumus, Rīgai šis te piedāvājums būtu daudz lētāks. Un šajā gadījumā Mūza būtu jāsamakās 620 markas par kopiju orģinālu, kurš tiek tūnēts atbilstoši Marmora tūlim, un plus vēl jāsamakstā 80 markas par transportu kastēm un iepakoju materiālu. Šajās tas rakstēs mēs redzam, ka Gerber firma izpildīs arī pasūtības Budapeštai un pat tik tāliem muzejiem kā Brooklyns muzejiem. Šeit varam teikt, ka šī te skulptūra zāle jau ir zināmā mērā nokomplektēta. Mēs arī redzam, ka ir papildināta ar citiem tēlniecības darbiem un vitrīnā tika izvietot arī sīkplastika plaketes medaļas. To arī faktiski mēģinājums bija jau paredzējis. Bet notiek nenovēršamais, tātad ir 1941. Gads, notiek okupācija. Un 41. Gadā šīs te tāds solis uz muzeju reorganizācijas jāpiemina, kad Rīgas pilī atradās jau 1920. Gadā dibinātais Valsts mātus muzejs. Un tiešām šīs te kolekcijas nebija tādas stingri tādas profilētas, jo Valsts mātus muzejā bija gan latviešu mākslinieku darbi, gan arī ārstiem mākslinieku darbi, kas tomēr vairāk ir jāsaka uz pilsētas mākslas muzeju, kurā tomēr bija sakomplektēts viss tas, kas Rīgā jau bija arī 19. Gadsimtā sakrāts, kas galvenokārt tomēr bija Rietumu Eiropas mākslas darbi. Un tātad šeit uz Rīgas pilī, Burkārta un Dzeniem, kurš ir Valsts mākslas muzeja dibinātājs no mākslas vietu pārvaldes, pienāk muzeja reorganizācijas komisijas protokols, kur parakstīs inspektors Piesis. Un ar šo lēmumu tiek nosprausts mērķis Rīgā izveidot divus pilnīgi pastāvīgus muzejus, tātad Pilsētas mākslas muzejā būs jauns nosaukums Latvijas PSR mākslas muzejs un ir veltīts latviešu krievu mākslē, bet Valsts mākslas muzejs tiek pārstāvs par Latvijas PSR vakarējo mākslas muzeju un lūdzu citāts. Iedomājieties, kā Burkārtam Dzeniem bija jāpaklausās šādi vārdi. Protokolā rakstīts ir, kas radītu iespēju skaidri un nepārprotami nošķirt kapitalistiskās un socialistiskās mākslas kultūras attīstību. Nu, Burkārta Dzenis arī īstenībā jau arī tiek atstādināts no darba un šis iesāktošo reorganizāciju, zināmā mērā pārtrauc savukārt nākošā, vāciešā pienāk Vācu karaspēks. Un atkal šīs reorganizācijas turpinājums varbūt ir saistīts ar 1946. Gadu, kad tieši ir zināms, ka pamazām ģipšu nolēmu kolekciju, tātad pakāpenis tiek pārvestas Rīgas pilī, bet tajā laikā, tad 46. Gadā, to jau sauc par vakarēju Eiropas mākslas muzeju, un tās direktors ir Eglītis. Te ir iesaļīgot izstādē, kas ir vēl tīk Michelangelo tātad tēlniecībai un viņa radošajam mūžam. Un 1950. Gadā savukārt Lietu pārvalda nodot vēstuli vakarēju Eiropas mākslas muzeja direktoram, tagad jau biedram, Birzgalam, tātad šī direktora proti vainās, par to, ka jāpārņem no Latvijas valsts universitātes mācību muzeja valsts senās klasiskās mākslas kolekcijas. Un jāpārkārt, ka muzeja ekspozīcija organizēja tad jaunas seno kultūru, Ēģiptes, Asīrijas, Grieķijas un Romas modeļus. Un tādas arī notiek. Šajā attēlā man ļoti gribējās tā parādīt tāds piesi to gadu tādu atmosfēru kā uz Mūzu, tā kā uz kaut kādu, es nezinu, partijas sekretāru, bet tāds sarkanais ceļiņš. Nu, un šī te zāle, kur jau arī saglabājās šis te iekārtojums 18. Gadiem, nemainīgi pēc tam jau pēc nākošajai rekonstrukcijai,
sagaida jau šo piedošana, sagaida savu pēckara periodu, un tēlniecības kolekcijas tiek papildināts arī ar valsts ermitāžu un valsts pušķīgā atlaist mākslas maskavas darbiem. Un lūk, ir pienākuši 80-90 gadi, viss kļūst gaišāks, krāsēnāks, cerīgāks, un 80-90 gados Latvijas pēc ārvalsts aizraujošu mākslas muzejs, bet no 1991. Gada vienkārši ārzem mākslas muzejs. Šeit notiek pirmā starā ekspozīcijas atjaunošana, un tiek pieaicināts Rīgas vēstures un kuģniecības muzeja galvenais mākslinieks kurs kritiķis, ļoti izcila personība Latvijas mākslā, Latvijas muzeja ekspozīcijas dizaina pamatlicējis visu mūžu nostrādājušajā muzejā, radījis brīnišķīgus darbus, tādus austrumu vīzijas par senām kultūrām, bet tā kā kurs kritiķis bija franģerotas biedrs, tad, protams, viņam bija lieta šīs tālās zemes, bet tas neliedz viņam izveidot ārzem mākslas muzeja pirmā stāva ekspozīciju tādā ļoti skaistā dizainā. Un šī ekspozīcija pamatā tika izveidota 51. Gadā, un blakus unikālajiem oriģināliem, kurus jūs redzēt vitrīnās, kuri ir izvietot senās Ēģiptes, izvietot senās Ēģiptes šie te oriģināli darbi, arī ir ģipša novējumi. Tātad sakārtot ir kronoloģiskā kārtībā, sākumā ar vecāko kultūru Ēģipti, un vitrīnā mēs redzam sīkplastiku, fajansa uzšķirtas, bronzas mitoloģiskās figūras, un, protams, ēģiptiešu tūkstošiem gadu veco seno keramiku. Ēģipts kultūras jaunās valsts periodu novēļā mēs arī blakus šeit redzam ļoti unikālu granītā cirstvierējumu arī dāstātoju, kur ārzem mākslas muzejā monās un kurzemes problēmas muzeja kolekcijas, tātad vēl viena kolekcija, kas savuklājot mitamā tiek saņemt no varona līvenu dzīves. Un zālstrektajā pusē ir Mezopotāmijas un Grieķijas arhīvs periodu darba nolējumi, un es atļāvos ielikt šo mazo manu personīgo romantisku iestatvinājumu, kad bija iespējams ceļot un es atradu Stambuls arheoloģiskajā muzeja kompleksā, tad šeit man sagādāja milzīgs prieks, kad es ieraudzīšu pie Heta Laus nolējumu, kurš atrodas mums muzejā, un šeit atrodas šie te oriģināli. Nu, protams, mūsu stāstības par šo 6000 gadu veco civilizāciju, kurai bija saiknis gan ar Asīriju, gan ar Ēģipti, Ramses otrā laikā, ļoti labi papildinājās, kaut arī bija atradās šie eksponāti vienā zālē. Bet visvairāk apskatītais eksponāts, protams, bija Latvijā vienīgā mumija, ko jūs redzat vitrīnā ar sarkokālu, kur 1902. Gadā no Kairas muzeja nopirk rīcinieca Matilde Kībere. Nu, laika patologā 1906. Un 13. Gadā visizvērstāk raksturots ir Mīrona Marsijas. Nu, ir sniegts plašas ziņas par Mīrona darbību, ir arī atstāstīts pazīstamais grieķu mīts par Silēnu Marsiju dzīvnieku Atēnu. Un eksponātā vēsturē zīmīga, ir zīmīga ar šo te restaurāciju saistīto faktu. Un mēs redzam, ka šeit Marsijas ir saistīts ar dejojošu faunu, un tādēļ arī rokās tam ir dotas kastaņetes. Tātad šo te patiesu interpretāciju tikai 1808. Gadā noteica profesors Poluks, un šeit mēs jau redzam izmainītu restaurācijas gaitā šo te oriģinālu. Mēs tagad ar jums izstaigājam šīs te ārzemākas muzeju, kas ir tās Rīgas pilī telpas,
kurās bija iekārtot šīs kolekcijas sešās zālēs. Tad pirmajā Ēģipte, otrā Dalīta, un trešajā mēs esam nonākuši šajā Grieķijas klasikas periodā ar diskabolu un Mīrona šiem te darbiem. Un tālāk jau mēs nākam pie zāles, kurā ir Polikleita, slavenie darbi, kas saistīta ar viņu izstrādāto kanonu. Un šeit ir jau jāpiemin, ka šis apmeklējums skaits bija ļoti liels, bet lielāko tieši tomēr 70% sastādīja tieši jauniešu skolu, mācību klases studenti, ļoti daudz dažādi pasākumi. Un ekspozīcija turpinājās arī pils tā saucamajā Svina tornī, kur mēs redzam arī nelielus daļu no viduslaiku tēlniecības nolējumiem. Un tad mēs pamazām nonākam šajā lielajā tā saucamajā mūzu zālē. Un šīs ir galvas un pergāmas altāra. Un te man jāpiemin arī iespējams, ka tās ir nākuši no Sankt Pēterburgas nolējumu kolekcijām, jo sadarboties ar Pēterburgas zinātniekiem, man bija iespēja noklausīties stāstu, kā Vācijā esošais Pergamona altārs, kurš tika savā laikā arheoloģiskos izrakumos tā kā ielūts vācu inženieru strādāja Turku valdības uzdevumā pie dzelzceļa. Un pēc tam viņi šo te Pergamonas altāru, kurā bija milzīgi daudz dažādas kultūras, pārveidojis Berlīnas valdības muzeju, tad viņš salikts bija. Bet otrā pasaules kara laikā Ermitāžas darbinieki man stāstīja, ka no Vācijas ienāca ešeloni, 10 kastes, nu, nenormāls daudzums ar šī te Pergamonas altāra skulptūram, kurš tika uzglabāts Ermitāžā, un pēc tam jau mainoties varēja atkal transportēts atpakaļ uz Vācijas Demokrātisko republiku, bet pirms tam tika izdarīti ļoti daudzi nolējumi. Tātad šajā gadījumā ordināli atgriezās un Ermitāža iegūšos te nolējumus, kas te nonāca tad Pēterburgas mākslas akadēmijā. Šo stāstu ir ļoti daudz un šī izpēta ļoti interesanti no ļoti dažādiem viedokļiem. Tātad izstāžu atklāšanas zāle, šī ir Renesans zāle, bija pārtapus par izstāžu atklāšanas zāle, starptautisko nacionālo dienu, svinēšanas vietu, grāmatu prezentācijas vietu, koncertu. Un te, protams, jāpiemin visvairāk, kad liels darbs bija muzejā darbojušajā sabiedrisko attiecību nodeļai, kas bija arī izstrādājis izglītojušā darba politiku, balstoties uz Latvijas muzeja asociācijas realizēto projektu skola un muzejs, un vadījās no IKOM definīcijas sniegt informāciju zinātnē, izglītībai un cilvēku priekam. Es atļaujos šos tādus stāstus, jo arī tā ir vēsture, tagad ir citi principi. Kā mēs skatāmies uz kolekcijām, tādēļ varbūt tas kādreiz varētu būt interesanti. Un viena no tādām ļoti nozīmīgām sadarbībām bija ar ārlietu ministriju, ar vēstniecībām. Un īpaši ar Itālijas vēstniecību, jo mums ir iespēja šeit organizēt pasākumus Renesans ekspozīcijā, kurā arī ir Romas māksla un arī šī saucamā mūsu zelbi. Ļoti ietilpīga, un tādējādi arī viens no tādiem sadarbības partneriem bija Dansele Lieri biedrība Latvijā, kur darbojās Itālijas vēstniecības pastāvnē, un ikadēji notika lielās balvas pasniegšanas ceremonija, un šeit biedrības ilgadējais viceprezidents, mākslinātnieks profesors Ojārs Pārīts, demonstrēju šo te piemiņas medaļu, kur ir izgatavojis Jānis Stulpols. Nu, un te daži kādi no šiem pasākumiem. Protams, arī notika
ikgadēja muzejas nakts programmas par dažādām tēmām, bet šajā gadījumā mēs redzam renesans laika tēlojumu ar Dievišķās komēdijas tūkotāju Valdi Biserieku centrā. Tad pasākumus piedalījās ļoti daudz pasaulē. Tas ir Latvijā pazīstams personības, un te jūs varbūt varētu atpazīt arī žurnālistu Sandru Kropu. Koncerts ar Roberto Meloni, dziedātājs un šodien populāra televīzijas raidījuma, kā saka, seja. Un arī ir ikgadējās akcijas izgaismo Rīgu. Tad ar Kultūras vēstures skolotāju asociāciju, Kultūras ministrijas valsts kultūras centru bija sadarbība. Tad Republikas mākslas, mūzikas skolas, koledžas, horeogrāfijas izskolas, tad ar skolotājiem un audzēkņiem. Un, protams, arī Latvijas Republikas izglītības un zinātnes ministrija valsts jaunas institūcijas centrs bija izstrādājis speciālu projektu pārmaiņas izglītībā, ka katrā skolas programmā bija arī iestrādāts muzeja apmeklējums, un arī pat šīs tēmas bija ļoti tāds, kā saka, izstrādāts. Un tad pienāk jau atkal brīdis, kad šis notiek ekspozīcijas demontāža, tātad oficiāli tas skanēja nodrošinātu teiksim, ārzemju mākslas muzeja ēkas Rīgā Doma laukumā 6 rekonstrukcijas izpildi, ir izdots rīkojums, ka tiek pārtraukta izstāžu darbība ārzemju mākslas muzejas līdzšinējās telpās Pils laukumā 3 no 2010. Gada 30. Septembra. Un apmeklētā muzejas tiek slēgts ar 2010. Gada 1. Oktobri un tiek uzstāta esošo atstāvīgo ekspozīciju demontāža sagatavošanai pāriešanai uz ēku Rīgā Doma laukumā 6, bet tēlniecības un tieši konkrēti ģipšu nolēmu kolekciju uz glabāto līdz būs gatava jaunā muzeja krātuve Pulka ielā, kura tad arī laimīgi gatava. Un visu šo periodu mēs varējām Rīgas biržā vērot, kā notiek šīs ekspozīcijas iekārtojums, zem saukla meklēja mūsu. Un būt 2019. Gads, 11. Decembris, muzeja kārtas atklāšanas ceremonijā. Centrā jūs redzēt Latvijas Nacionālās mākslas muzeja direktoru Māru Lāci, Latvijas kultūras ministru Nauru Puntulu un valsts prezidentu Egilu Levitu. Krātuvē glabājās pārpa 330 senos kultūra ģipšu nodējumu un vairāk simt miniatūra tēlniecības darbi. Jaunās ekspozīcijas koncepcijas autors ir Tēlnieks Lieps Pateļievs, kurš to nodēvēšu ekspozīciju par skulptūru mežu.